Esiet sveicināti! Ļaujiet, lai šī vakara noteicēja būtu veiksme, intuīcija un prāts. Arī jūs domājat un arī jūs spēlējat. Un galvenais arī turat īkšķus par šī vakara komandām, kuras pusfināla cīņā ved Krišāns un Dmitrijs. Tā, nu mums šovakar ir basketbola komanda, mums ir draugu komanda. Dmitrij, jums treneris atsūtīja šeit, ne visus? Nē. mēs savācāmies kopā. Mums Latvijas basketbola savienība, mēs tā kā stimulēja. Paklausties, tad principā jūs nesīsiet basketbola karogu, ja? Jā, tā ir doma. Cik atbildīgi tas būs? Mazliet. Vai ne? Jā. Mazliet, ja? Mazliet. Nu, labi. Krišāni, jūs draugi savācās kopā, ja? Tieši tā, draugi, kopš vidusskolas laikiem tagad studējam un domājam. Dažādās profesijās studējot, salikt galvas kopā un uzspēlēt. Vispār racionāli, emocionāli pieeja. Tieši tā. Ļoti skaisti. Es esmu pārliecināts, ka mums šovakar būs brīnišķīga spēle. Katrai komandai būs 10 jautājumi. Katrs jautājums būs 100 punktu vērts. Atbildot nepareizi, izmantojot papildu iespējas, ja tādas ir punktu skaits rūk. Finālā tiks tā komanda, kura saglabās visvairāk punktu. 4 jautājumi būs ar 3 papildu iespējām, 3 jautājumi ar 2 papildu iespējām, 2 jautājumi ar 1 papildu iespēju, 1 jautājums nekā, bez papildu iespējām. Pārdomu laiks 30 sekundes. Spiediet to pogu, tad es zinu, ka jūs esat gatavi atbildēt. Ja jūs nenospiediet pogu 30 sekundes laikā, es jums nedodu papildu iespējas, ja tādas jautājumā ir. Noteikumi taču skaidri, ne? Katru pirmdienas vakaru divānu atlaidušies, mēs tiekam pie 1000 latiem, ne? Tieši ļoti labi. Mums vēl jānoskaidro, kur komanda sāks. Dmitrij, tu vēlēsies manu labo vai kreiso, ja? Es vēlēšos kreiso. Kreiso. Jūs sākat komandu? Jā. Skaidrības labi teikšu, ka esmu pie Dmitrija tēva Viktora. Trenējies mazliet basketbolā, pārsvarā gan Pīns Petersons. Tā kā, nu, lai citi cilvēki neiestu, jūs jau esat pazīstami vēl kaut kā. Tas nenozīmē, ka jums būs vieglāki jautājumi. Jo es saprotu, ka talanta nedēļā jūs basketbolā ne tikai driblējat, ne tikai metat pa grozu, bet arī pārbaudat, kas jums te vārās, ja? Tā ir? Tieši tā. Tad tagad ir viens no etapiem, kas jums jāiziet cauri. Pārbaudījums, jā. Kāpēc jūs tikat izvēlēti? Mēs iesūtījām anketas, bija konkurss. Un viss labāk patika, tieši mūsu ējās. Jā, ļoti labi, ļoti labi. Nu, jums kā U18 izlases spēlētājiem, es domāju, Enārs Bagāts, kas šobrīd skatās uz jums, un tagad domā tā, pēc 2, 3, 4 gadiem, jā, tad varētu domāt par to. Krista to var spēlēt basketbolu, bet es sapratu, ka tu arī tiesā. Jā. Nu, skaidrs, tad man jāuzmanās šodien, jā? Krista Keisele mācās Īģiciem vidusskolā aktīva, mērķtiecīga un neatlaidīga. Patīk basketbols un teātris sporta, pane tāpēc sako līdz arī citiem sporta veidiem. Filmējusies Lēlas Pakalniņas filmā, lai dzīvo bērni, kopā ar Kārli Būmeisteru vadījusi Latvijas televīzijas raidījumu Odziņa, kā arī piedalījusies raidījumā Dabas grāmata. Iedos man filo, vai ne? Arā! labi, jums būs 10 jautājumi. Ne vieglāki, ne grūtāk kā citiem. Jautājums, cik jūs zināt, vai ne? Esat gatavi? Jā, esmu. Pirmais jautājums būs par sportu. Dīvai. Nosauciet kādreizējo Latvijas izlases hokejistu, kura aizsarga ķiveri rotāja ķieģeļu sienas zīmējums Latvijas karoga krāsās. Nu, es domāju, Artūrs Irba. Irba? Jā, es uzskatu. Irba, man arī vienīgais, kas nāk prātā Irba. Jā, tāpēc, ka pirmkārt vārdsargi tīvē. Viņam bija mūrs vēl, iesaukoja kaut kas tāds. Jā, bija. Gustavs Puhovs, skolnieks, mācās Rīgas Teiks vidusskolas 12. Klasē, patīk klausīties mūziku, gatavot ēst, ļoti mērķtiecīgs, daudz sapņu, kurus ir svarīgi sasniegt. Pārsvarāties saistīt ar basketbolu. Pēc basketbolista karjeras varētu kļūt par fizioterapeitu. Domāju, tad sākam Arturs Irba. Mēs sākam Arturs Irba. Dmitrijs Brizgālovs, komandas kapteins, Rīgas valsts 3. Gimnāzijas skolnieks. Dzimtā pilsēta ir Cēsis, pirms 3 gadiem pārcēlās uz Rīgu, lai turpinātu savas basketbolista gaitas pozīciju laukumā, saspēles vadītājs, koriģē spēli, aktīvs, dzīvespriecīgs, patīk saprast lietas. Tad ir laiks ar tēti uzspēlē šahu, pārsvarā gan zaudē brīvajam laikam, arī snowboards un pludmales volejbols. Mēs sākam Arturs Irba. Drīkst teikt? Kā vienot komandu vienojāties par? Artūru Irbu.
Arturs Irbe. Jā. Tad jūs domājat, ka viņš nav velti šo te palam ir uzlicis arī uz ķiveres. Jā. Stāv kā mūris Latvijas vārtos. Tas ir Arturs Irbe. Atbildi ir pareizi. Yes. Otrais jautājums. Folklora. Laikā, kad vēl nebija parlamenta, radio un televīzijas, tapa tautas mīkla. Kas pelna maizi ar muti? Atminiet to. Tā. Nebija parlamenta, radio un televīzijas. Tapa tautas mīkla. Tu jau varētu būt kādi. Radio nebija. Tu jau varētu būt kādi dzējnieki. Labi dzējnieki sāks, bet kaut kādi tautas dziesmas kaut kādi. Apkopotā kaut kādi. Papildies vai paņem 40 punktu? Jā. Nē, papildies. Jā, papildies. Es neviem papildies vai. Nenāk prāto dzējnieks tikai iešobrīd. Kaut kas tāds. Lūdzu. Cerēsim. Tā, mednieku aizbildes. Mednieku aizbildes svētā Huberta uzticamākais pavadonis bija. Svētā Huberta uzticamākais pavadonis bija. Pildu, kad pelna maizi. Mednieku aizbildes nav kaut kāds. Man nav ideja. Mednieku aizbildes svētā Huberta uzticamākais pavadonis bija. Es nezinu, ka kāds dzīvnieks tie zvaigu, ne? Man alns nav kā tā. Parlamenta, radio, televīzijas. Sākam dzējnieku? Sākam. Jā. Labi. Mūsu vienīgā atbilde bija dzējnieks. Nezinu, vai loģiski, neloģiski, bet tā ir mūsu vienīgā atbilde. Svētais Huberts visur gāja ar dzējnieku kopā. Vispārāk, kāpēc gan ne, vai ne? Krišan, kā jūs domājat? Nu, mēs izpriedām, sākumā mums bija doma stāstnieks, bet pēc papildu iespējas mēs izdomājam, ka tas droši vien ir suns. Šemē ir izdomājuši, ka svētais Huberts visur gāja kopā ar suni. Suni. Manuprāt, joprojām ir vairāki mednieku makšķernieku kolektīvi, kuri svin to dienu. Svētā Huberta dienu, jo viņš ir aizbildnis visiem medniekiem. Nu, lai pievilinātu visus tos, kas skrien virsū lodēm. Medībās neiztrūkstoši dzīvnieks ir suns. Suns ir pareizā atbilde. Dzējnieks varbūt citā vietā. Trešais jautājums. Jums ir 900 punkti. Ievērojami cilvēki. Nosauciet Kornvelas hercogienas dzīvesbiedru. Idejas. Hercogienas, Kornvelas. No kurienes? Kornvela. Es varētu... Man vispār nav ideja, ka tā... Dzīves bija nosauktība. Manā, vienīgais, ko mēs varam darīt. Jā, uzreiz 50 punktu papildās par. Lielbritānijas karalienes Elizabetes otrās vecākais dēls ir? Charles. Charles bija vecākais? Charles. Jā. Charles. Nu jā, es nezinu, jau vadīgi. Otrais bija... Charles liekas. Loģiski, mēs neviem papildās par, vai ne? Nezinu. Charles. Sākam. Sākam? Jā. Sākam? Jā, vienot. Ok. Mēs sākam Charles. Jā. Jā. Princ Charles. Princ Charles? Jā. Krista, jūs tā kā spēlējat basketbolu, jūs kurā pozīcijā spēlējat? Uzbrukumā. Uzbrucējs jūs esat, jā? Manuprāt, jums arī šobrīd vajag uzbrukt tā. Mazliet ar tādu sportiskāku nekaunību. Lai gan jūs armalači. Jūs klausaties. Kā īsta komanda? Princ Čārs ir pareizā atbilde. 850 punkti. Ceturtais jautājums. Geogrāfija. Nosauciet Lielbritānijas administratīvu teritoriju, kuras galvaspilsēta ir Belfasta. Kur dzirdēt? Belfasta. Lielbritānija, tas tā kā tās teritorijas. Tā kā iedalas Skotija, Anglija vai arī Velsa, sīkā kaut kā? Irija, Velsa. Jā. Šitā nezinu. Belfasta. Nebija Skotija. Bet mēs tā tad domājam. Mēs paņemam papildu iespēju varbūt kaut kādu. Spien. Nu, kā tu domā? 20 punktus paņemam. Mēs paņemsim 20 punktus papildu iespēju. 42% tās iedzīvotāji ir protestanti, 41% Romas katoļi. Vai vēlas? Reliģija īpaši nepalīdz, ne? Velsa, Skotija, Romas katoļi, tas... Nē, reliģija nav tā stiprākā puse.
Dar, ko mēs? Skotija? Vēls? Skotija vēls? Skotija, lai iet. Lai, sākam. Okay. Mūsu atbilde ir Skotija. Manuprāt, vēl pirms gadiem, 5, 6, varbūt 7, kurš to vairs varbūt tik precīzi atcerās. Šī te teritorija bija katru dienu ziņās ar saviem sprādzieniem, nemieriem, plūkšanos, jo sevišķi starp protestantiem un katoļiem. Turpat ir rajoni, kur sētas tiek būvētas, lai viņi neplūktos. Tā ir Ziemeļīrija. Ziemeļīrija ir pareiza atbilde. 750 punkti jums joprojām. Mūsu basketbolisti ir, jāsaka, jaunākā komanda vispār VIP spēles vēsturē. Vai viņa turpinās tikpat labi un pierādīs to, ka jauni cilvēki arī var savākt daudz punktu? Redzēsim pēc reklāmas. Tikreiz jautājums būs par sportu. FIBA Eiropas nodaļas 2012. Gada spilgtāko epizožu top 5 ir iekļauts Tallinas komandas Kalev Kramo spēlētāja atmugurisks metiens grozā, izglābjot ārpus laukuma lidojošu bumbu. Kā sauc šo spēlētu? Šauba nav. Papildies pēc. Un saki? Armands Šķēl. Nospiediet, lai es saprotu, ka jūs esat. Armands Šķēl. Armands Šķēl. Jūs tā neizvējot un turienes varat parādīt, kā tas notika? Jā. Kaut kā tā. Šā. Kaut kur, manuprāt, pie centra līnijas. Jā. A kā jūs domājat, vai Armands tā bija plānojis, vai? 100%, ka nā. Viņš jau teica, ka viņš vēl bumbu ārā. Viņš jau neredzēja. Jā. Manuprāt, basketbolā vispār viens no skatītākajiem video internetā. Tas ir Armands Šķēli. Tieši tā viņš arī izdarīja. Sestais jautājums būs par dabu. Sviļņi ir Latvijā sastopami tauriņi vai putni? Opa. Divas iespējas tikai. Tauriņi vai putni. Tas jau ir. Uz ko tev vairāk nesās domas? Sviļņi izklausās vairāk pēc putna, bet tā būs šis rāķīgais jautājums. Tieši tā. Tur ir sviļņi, sviļņi, viļņi, sviļņi, sviļņi. Ko jūs domājat? Saka, ka putni? Ka putni. Nē, redzēs, ka putni. Nav dzirdēt. Kā tiem tauriņiem? Pēdējās mēs zveiks manā. Jā. Puslabi. Putni. Krišan, kā jūs domājat? Nu, mēs arī domājam, ka tie ir putni. Viņi arī domā, ka tie ir putni. Jā. Mhm. Bet pareizi Dmitrij sākumā teica, nav jau vairāk kā tikai divi varianti. Tas tā. Sakiet, sportā, ja sevišķi basketbolā, kurai komandai ir vairāk veiksmes? Viss. Kas ir jāizdara, lai viņi būtu vairāk? Jo bieži vien sportā, nu, tā, tas veiksmes faktors bieži vien pat izšķirošajos brīžos daudz ko nosaka. Mājas faktors ļoti daudz ietekmē, mājas zāles faktors. Tas... Arī, jā. Tad mājas zālēs ir vairāk veiksmes. Tā kā tu esi piešāvis roku pie grodas. Jā. Sāk jau, ka arī veiksmi nopelna, smags darbs. Jā, tieši tā. Veic tikai tie, kur smagi strādā. Smagi strādā. Arī tā. Jūs smagais darbs vēl ir priekšā. Tauriņi ir pareizā. Pēc vārķīgi. 7. jautājums. Mūzika. Kā sauc ansambli, kuram Latvijas mūzikas ierakstu gada balvas 2012 ceremonijā piešķīra balvu par mūža ieguldījumu? Ansambli. Nebija tie piecīši, es nezinu. Pieci. Tev tā liekas, tu esi kaut ko dzirdējis? Jā, skatījos. Kas ir vietas? Čitāks piecīši. Pēcniču. Pareizi, čitāks piecīši. Augs pa viņam gāja. Tu varbūt arī ir. Bet paņemā papildēs vai varbūt 30 punktu? Jā, es domāju, būs labi. Bet mums tā kā piecīši varbūt, jā? Jā. Ok. Mēs paņemsim 30 punktu papildos pie. 30 punktu papildos pie. Ansambli, kura diskogrāfijā ir 12 skaņu plates, 16 kasetes un 10 kompaktdiski, uzskata par vecāko līdz šim muzicējošo latviešu populārās mūzikas grupu. Ir tie ārzemnieki latviešu, kas ārzemēs. Bet viņi jau kādu laicinu ir, nu tā kā jau rekordi cik daudz sarakstīt. Seno, jā. Jo tas ļoti iespējams būtu. Nu, ko, riskējam? Jā. Riskējam. Ok. Mūsu atbilde ir piecīši. Es varētu pateikt. Čikāgas piecīši. Čikāgas, jā. Čikāgas piecīši. Čikāgas piecīši. Jūs vispār zināt, kas ir kasetes? Protams. Jā, jā, jā. Jā. Zinu, o, tad jau viss ir kārtībā. Piedošana. Redzi, jūs talantu nedēļas ietvaros ar Renāru Kauperi dziedājāt kopā, jā? Jums tagad ir jauna himna basketbolam, cik es saprotu, jā? Kolosāli. Renāram Kauperam, manuprāt, līdz
mūža ieguldījumam vēl ir jāpatiešās. Jā, Krista vēl tālu. Bet viņš uz to mētiecīgi arī ietver visu prātu vētru. Šoreiz tie ir Čikāgas piecīši. Atbildi ir pareizi. Maleč aizbūrāties tomēr. 620 punkti jums ir, vēl trīs jautājumi. Astotais. Sports. Kurš no skeletonistiem brāļiem Dukuriem ir vecākais brālis? Tomass vai Martins Dukurs? Tomass. Tomass. Spitpulgu ir. Trīs gadi, man liekas. Būs. Tomass? Jā, mums atbildi ir Tomass. Nu, te jau, Dmitri, atkal labi ir. Ir jau tikai divi varianti. Jāņem. Tomass, jūs žinot, cik viņš ir vecāks pa Martinu? Trīs gadi, man liekas. Jā, apmēram tā arī ir. Maleči. Tomass Dukurs ir pareizā atbilde. Jums ir 620 punkti, vēl divi jautājumi. Devītais. Pasaules valstis. Kuras centrāla Eiropas valsts nosaukuma izcelsme ir saistīta ar jēdzienu austrumi? Austrija. Vispār droši vien. Austrija. Austrija centrāla Eiropas valsts. Jā. Tas vēl. Bet no kāda, Austrija. Tas ir latviski izklausās tā līdzīgi. Jā, bet no kādas valodas. Tieši tā. Bet tā varētu būt šitā jautājumā. Bet pārbaudēs varētu būt. 30 punkti. Nu jā, droši. Ar man? Jā. Pārbaudēs. Jā. 30, ne? 30 punkti papildēs. 30 punkti papildēs pie Lodzu. Skaitliski lielākās minoritātes šajā valstī ir Slovēņi, Ungāri un Horvāti. A nav tā kā austrumu kultūras, kā Bulgārija, Rumānija kaut kas tāds, jo... A ne, Ungāri, Slovēņi. Jo Horvāti ir lejā un zonē Austrija nebūs tā valsts, kur... Mīt Horvāti. Austrija. Bet tās minoritātes, tāpēc arī... Jā. Skait, bet lielākās minoritātes, tāpēc... Galvien papildēs pārbūt. 10 punktu varbūt kaut kas būs. Vajag. Vēl 10 punktu papildās. Valsts ģērbonī ir attēlots sirpis un āmurs. Pagaidi, tā Turcija nav. Centrāla Eiropa. Nē, bet sirpis un sirpis āmurs. Ģērbonī. Karogā būtu. Jā, tas ir tamēs. Nebija kaut kāda Maķedonija? Nē, kaut kas nav. Maķedonija, iespējams arī. Maķedonija vai... Austrija mūsu valsts, ņem Maķedoniju. Jā, normāls variants, jā, tas ir. Labi. Mēs ņem Maķedoniju. Izspriedām kaut kā. Paklausieties, manuprāt, tās papildu iespējas jums pilnīgi sapūdarēja smadzenes. Es atvainojos par izteicienu. Austrija mūs. Tāpēc, ka... Maķedonija. Jūs atmedāt Austriju, tāpēc, ka tas skan latviski, jā? Jā. Tur īstenībā varētu būt vāciski vai vēl? Austrija ir pareizā atbilde. Ak, Dievs. To norakstiet uz pieredzes trūkumu. Ziniet, kā bieži vien spēles galvotnes nevar paņemt. Pieredzes vienkārši. Viņas vienkārši nav, bet viņi krājās. Austrija ir pareizā atbilde. Jums ir 520 punkti. Neslikts rezultāts. Vēl viens jautājums. Un tas būs par mērvienībām. Kā sauc attālu mērvienību, kas atbilst 1852 metriem? Tur kaut kāds jūdzes, man liekas, jāskatās. Jūdzes jūdzes, bet tā nebija. Parastā jūdze bija 1600, man liekas. Jūras jūdze bija garāka. Jā. Tā varētu būt, man liekas, tā jūras jūdze. Jā. Jūras jūdze? Nu jā, sakam jūras jūdze. Nav ko domāt. Pēdējais jautājums. Nav papildies. Jūras jūdze. Jūras jūdze? Jūras jūdze. Jūras jūdze. Kādi jums ir mērķi basketbolā? Spēlē ir profesionāli. Nu, pagaidiet, mēs varam spēlēt profesionāli Rīgā. Augstā līmenī. Tas ir Eirolīga, NBA. Protams, katram mērķis ir NBA. Jā. Tas ir... Gribās uz turieni, jā? Viņai vai NBA. Jā, protams. Jā. Jūras jūdze ir pareizā atbilde. Kāpēc aizbūrāties? Jā, pareizi. Parastā jūdze ir 1600. Kaut kā. Vai ne? Ļoti labi. 520 punkti, tas ir daudz vai maz? Nu, kaut kādu latiņu jūs bijāt uzlikuši. Jā, uz basketbola saimi deleģēju, viņi arī pateica, cik ir jābūt. Ne mazāk kā 500? Nu, redz, pirmais solīts ir spērts, vai ne? Labi, bet tu liet nāks Krišāns ar savējiem. Skatītāji, esiet uzmanīgi, tagad jautājums akurāt jums. Tas šovkar skan šādi. Kāpostu baltenis ir? Variants A – kāpostu tītenis, vai variants B – balteņu dzimtas taurenis.
Tā kad esat tikuši skaidrībā A vai B, tad rakstiet īziņā VIP, lieciet atstarpi, tad nu A vai B un sūtiet uz numuru 159. Jautājums un atbilžu varianti joprojām ir apskatāmi arī mūsu mājaslapā internetā ltv.lv sadaļā VIP. Es atzīšu, biju mazliet bezkaunīgs ielūkojos jūsu grāmatvedībā, tur ir pieraksts 520. Tieši tā. Tas ir daudz vai maz? Nu, mana tāda latiņa, kad es nācu, bija, kad mums varētu būt ap 600 punktiem. Nu, tad cerams, ka tas ir mazāk nekā mums. Krišjānis Markevits, komandas kapteinis, apgūst maģistra programmu Rīgas Tehniskās universitātes telekomunikāciju institūtā un strādā uzņēmumā Lattelekom. Cietko arī maska, brīvēm laikam arī futbols, aktīva atpūta un laba literatūra. Interesē eksaktas lietas, kino un vēsture. Nu, teiksim, sporta jautājumi bija tās mūsu pamadzināšanas par sportu, tā kā redzēsim, ja mums būs par sportu kā ies. Nu, tātad, cik es saprotu, tas sports, tā kā jums ir izsmelts jau, jā? Izsmelts. Kas tev ir izsmelts? Jeb, nu, medicīna noteikti medicīna. Izsmelts. Nu, Aiga, jā, Aiga, pilnīgi, kurš tev kurs ir? Piektais. Specializācija? Nav, mums vēl specializācija. Nav, bet būs taču, plāno. Nu, plānoju, vēl nezinu. Vēl nezinu. Aiga Kopēka, komandas kapteiņa draudzene, studē medicīnu Rīgas Stradiņu universitātē, brīvajā laikā patīk lasīt grāmatas, veidot dažādas rokdarbus un strādāt dārzā. Medicīna ir ne tikai izvēlētā profesija, bet arī sirdslieta. Lai jums veicas. Paldies. Pirmais jautājums būs par geogrāfiju. Kā sauc pilsētu, ko 1873. Gadā apvienoja ar Peštu? Nu, Budapešta, ne? Budapešta. Tikai kā viņi sauca? Buda? Buda. Nē, nē, pagaidu daudz laika. Budapešta, tā kā noteikti. Tikai kā viņi iepriekš sauca. Droši vien Buda, tas ne tas tul būtu. Kā sauc pilsētu? Nē, tagadējā. Tā ir Buda. Tagadējā. Nē, tagadējā. Ā, nu jā, tad tā ir Budapešta vienkārši. Budapešta. Budapešta. Bet, Tiešām jums ir divas papildu iespējas. Nu, nē, mēs domājam, ka kā sauc pilsētu, šobrīd, kuru apvienoja ar Pešu. Tas nav šobrīd, es nav. Nē, tā ir tā pilsēta, kuru apvienoja ar Pešu. Jā, tā jānosauc tā pilsēta, kuru apvienoja. Labi, mēs ņemam 20 punktu papildies. Šī pilsēta, tāpat kā Pešta, atradās Donavas krastos. Pilnīgi neko mums nedod. Nu, ja Buda Pešta, tad nu, es nezinu, kā viņi varēja saukties. Ja saliek Budu un Pešta, tad sanāk Buda Pešta. Mārtiņš Kusiņš, komandas kapteiņa labākais draugs, studē Rīgas Tehniskās universitātes būvniecības fakultātē, strādā būvniecības uzņēmumā, brīvajā laikā spēlē futbolu, patīk apmeklēt teātri, kā arī piedalās dažādos orientēšanās un erudīcijas pasākumos. Nu, tad saukam Buda. Buda vienkārši, bet tas tāds jocīgs man saukams. Nu, kā tā varianta kā kapteinim? Nu, laikam jāsaka būtu, nu, ko mēs nekā jau daudz nezaudēsim. Es domāju, ka jā. Krišāni? Nu, mūsu variants ir tā Buda, tāpēc, ka šobrīd viņi ir Budapešta, mēs sakam Buda. Krišāni, no sākuma tev tas bija stulps nosākums. Tad tu pārgāji mazliet mīkstākā formā. Nu, tāds nekāds nosākums. Tu tā atgaidinājies no tās Budas visu laiku. Nu. Visi saka, Mārtiņš, ar tev ausīs laiku. Buda. Nē. Buda ir pareizā. Budapešta. Nezinu, kurā krasta atradās. Tagad tas viss ir kopā Budapešta. Jums ir 980 punktu otrais jautājums. Būs par dabu. Tītaru dzimtene ir Dienvidāfrika, Ziemeļamerika vai Austrumāzija? Tītaru. Man īstenībā noteikti būs jāņem papildu iespēju, bet ko mēs domājam? Āfrikā es domāju, ka tītara nebija. Vai Ziemeļam pēc klimata, es domāju, ka vairāk, kuram klimatā viņi piemērotā. Dienvidāfrika var nebūt. Ziemeļa Amerika varētu būt, jo, man liekas, mērnajā klimatā. Es domāju, paņemsim papildu iespēju. Nu, mēs liecamies ar Ziemeļa Ameriku un Austrumāziju, bet paņemsim 4. Tāpēc, ka mēs pēc klimata domājam, ka tītars var audzēt arī mērnajā klimatā, tāpēc... Tītara pa karstu varētu būt Afrika. Pa karstu, jā. Pārcepsies. Pārcepsies. Būs gatavs. Tītars gatavs. Tradicionāls cepetis pateicības dienā. Ziemeļamerika. Pārspies, jā. Nu, tad šis izsaka, ka tā ir Ziemeļamerika. Tur viņiem ir tāda tradīcija kā pateicības diena, un viņi ēd tītaru.
Tā kāpēc viņi ēd pateicības dienā tieši tītāru? Nu, varbūt tāpēc, ka pie viņiem auguni ir daudz. Auguni daudz, jā. Tā kā Mārtiņos ēst. Zosi. Jā. Latvijā daudz zosis, vai ne? Jā, tieši tā. Katrā mājā. Katrā mājā pat zosis uz Mārtiņu dienu. Jā, manuprāt, kaut kad ļoti, ļoti senos laikos, tā kā pirmie Baltie izcēlās uz Ziemeļamerikas zemes, tad indiāņi viņiem pateicības dienā pasniedz tieši tītaru. Tā ir iegājies. Ziemeļamerika ir pareizā atbilde. Viss ir kārtībā ar jums, vismaz, kas saistās ar geogrāfiju un dzīvnieku autorāšanu. 940 punkti, jums ir trešais jautājums. Sporta vēsture. Kuras valsts basketbolisti uzvarēja pasaules studentu meistars sacīkstēs 1935. Gadā? Nu, tie bija studenti, man liekas vienīgais, man nāk prātā tā Latvija. Tā filma, studenti reāli. Bet varbūt tas ir āķīgais jautājums, jo visi tagad zina to filmu. Tā varētu būt, jā. Vai sākam vienkārši Latviju? Bet tas bija pirmais, man liekas, Eiropas čempionāts, tas nebija. Tas bija Eiropas čempionāts, jā. Tas bija Eiropas čempionāts pirmais. 50 ņemam. Vai 20? Nu, mēs paņemsim 50 punktus. Nu jā, no Latvijas. 1935. Gadā šīs valsts basketbola izlase uzvarēja pirmajā Eiropas čempionātā. Nu tā tad mēs zinājām, kas uzvarēja pirmajā Eiropas čempionātā, tā bija Latvija, par ko arī tagad ir filma uzņemta, bet mums likās, ka šis varētu būt āķīgais jautājums, tas bija Eiropas čempionāts, bet šeit pasaules studenti meistars sacīksts, bet nu galā tad tā ir Latvija. Kontrols jautājums basketbolistiem drīkst, ja? Protams. Dmitrī, kāds jums variants ir? Mums ir tāds pats variants. Basketbolisti ar māju ar galvu. Ražīgs gads bija. Ražīgs gads. Latvija vispār ir basketbola lielvalsts. Latvijas basketbolisti, Latvijas studenti. Atbilde ir pareiza. Jums ir 890 punkti, līdz 600 vēl. Ceturtais jautājums. Daba geogrāfija. Rīgas teritorijā atrodas ezers, kura nosaukumā ir minēts pasaulē plaši izplatītu maidzīvnieku tēviņš. Kā sauc šo ezeru? Maidzīvnieku vienkārši izdomā. Nav kaut kāds kaķītis? Ir taču ezers kaķītis. Rīgas. Kaķīša ezers? Kaķīša ezers. Tas nav neels, bet tu esi rīdzinieks. Bet tēviņš ir runtas. Rīgas teritorijā. Jā. Kādi ir ezeri vispār Rīgas teritorijā? Es zinu Jūglu, Baltazeru. Nu, es zinu, paldies. Mēs ņemam. Krišan? Es domāju, ka 50 nevajag ņemt. Mēs ņemsim 30 punktu papildu iespēju. Šie maidzīvnieki ir fazānu dzimtas putni. Čīšazers. Čīšazers? Čīš. Jā. Nu, kad es norēju, Čīšazers uzreiz iedomāties. Čīsis ir vai nedroši? Dešu. Paga, nē, paga, paga. Nu, varam padomāt vēl bišķiņ. Čīš, Čīšazers, kāda vēl putna ezera ir? Kaut kāds flamingo ezers, jo nav. Nu, nav jau citu variantu. Es nezinu, cik. Nu, laikam tad jau būs. Divas, viena. Nu, mēs nonācām pie secinājuma, ka tas varētu būt Ķīša ezers. Nu, vispār Ķīsas ir kārtīgs fazānu dzimtas dzīvnieks. Tā nav zivs. Es atvainojos metiet man akmeņiem, bet manuprāt Ķīsas ir zivs. Es to paši gribēju teikt. Labi. Ķīšu ezers, acīm redzot, ir nosaukts šis ezers Ķīšu vārdā, jo tur ļoti daudz ķīšu dzīvo, ja? Vai varbūt arī tagad dzīvo. Ķīšu ezers kā ir kārtīgs fazāns. Ok, pareizi atbildi ir Gaiļa ezers. Viens variants bija arī Velna ezers. Nu, ja mēs uzskatām to par maidzīvnieku. Bet laikam ne. Gaiļa ezers būs pareizā atbilde. Izgādzām. Ķīsīti liekam malā. 790 punkti jums ir piektais jautājums. Latvijas pilsētas. Latgalē ir piecas pilsētas ar nosaukumu daudzskaitļa formā. Līvāni, Preiļi, Varakļāni, Viļāni un... Līvāni, Preiļi. Kas vēl ir? Balvi. Tas ir Latgalē. Nā, Balvi, varbūt. Līvāni, Preiļi, Varakļāni, Viļāni. Man liekas, ka Balvi. Balvi. Tas pārliecināts? Paņemot 10 punktus. Geogrāfija pēdējais bija vidusskolā. Nu, mēs paņemsim 10 punktu papildu iespēju vēl. Pilsētas ģerbonī ir attēlota vilka galva. Es
no te nodarīja? Domājam pilsēti. Kas ir Latgalēm? Daugavpils Rēzekne? Vienā redzījumā bija pļaviņas. Tas ir daudz katli. Ir vēl droši vien papildu iespēja, ne? Es nezinu. Jā. Jāsāk rēķināt. Ņemsim papildu iespēju. Jā, jā. Mēs tiešām ar pilsētām tā mēs paņemsim. Kā Mārtiņš teica, ģeogrāfija pēdējo reizi bija vidusskola. Tieši tā. Nu, mēs paņemsim 30 punktu papildu iespēju. Pilsētā atrodas 1993. gadā atjaunotais piemineklis Latgales partizānu pulka kritušajiem, tautā saukts par Staņislavu. Balvot ir augšā. Liks kaukš. Kaut kā velks tiem balviem, bet vai viņi ir Latgalē? Kāpēc tā iedomājies, ka tā ir vienīgā pilsēta, kur tu zini daudz skaitu formu? Bet tad pasaki. Vēsture arī bija vidusskolā. Nu, davai, neicek, kas bija vidusskolā, domā, kas tagad ir. Tā kā man nav variants arī pietuvojuši pie tiem balviem. Tas pār pļaviņas. Pļaviņas. Pļaviņas, man liekas, vēl nav Latgala. Jā. Tā nav Latgala. Saku balvi. Es paļaujos. Intuīcija. Nu, tā kā vienīgais variants mums bija balvi. Mēs gan nebijām pārliecināti vai Latgalē, bet citu variantu mums nav balvi. Balvi. A kā jūs domājat, kur varētu būt vēl balvi? Kur zemē? Vēl, nē, Vīdzemē. Liepājas kaut kur? Nē, Vīdzemē. Vīdzemē, Latgalē. Varbūt pie Ķīšas ēra. Izteiktāk vairs nevar būt. Nu, šāvāt, neuzticaties sev. Balvi ir pareizā atbilde. Ai, kā jums veiksmi stāvēja klāt. Nu, re, mums kārt jau reiz ļoti līdzvērtīga spēle starp studentiem un skolāniem. Vai viss izšķirsies pēdējā jautājumā? To mēs uzzināsim pēc maz brīdī. ...750 punkti, sastais jautājums. Daba. Vēžveidīgie elpo ar plaušām vai žaunām? Aiga. Nav tas domāju. Nu, zīmes ar žaunām, nu vēži, man liekas, ka dar vajadzētu būt. Vai viņiem ir plaušas? Man liekas, ka nē. Es domāju, ka... Nu, arī varbūt ķeramais. Tā putni un tā arī. Tā arī, jā. Man liekas, ka būs žāvis. Vēžvedīgi. Man liekas, nav viņam plaušas. Kaut kāds maz attīstīts varbūt. Es uzticos Aigas intuīcijai vai prātam, jo viņi tomēr ir tuvāk šai. Nu, mēs paļaujamies, cerams, ka šis nav gažamais jautājums, paļaujamies uz Aigas intuīciju un sākam tikai žāvis. Gažamais jautājums. Kas ir gažamais jautājums? Nu, tāpat kā ar putniem un tauriņiem, jo izklausās pēc putniem, bet bija tauriņi. Vēžveidīgie, manuprāt, dzīvo arī zem ūdens. Nu, kā vējuši červiņi, taču tur dzīvo pūdēm. Tieši tā. Manuprāt, zem ūdens nemaz ar plaušām nevar palpot. Ar žaunām. Atbilde ir pareiza. Apgāzāt jautājumu, ja? Ļoti labi. Apgāzāt, ja? Esat priecīgi par to. Tieši tā. Apmierināt. Vairāk aiga intuīcijas. 750 punkti jums ir. 7. Jautājums. Sports. Jā. Kuru valsti 2012. Gada Eiropas futbola čempionāta fināla turnīrā pārstāvēja futbolisti? Ilkais Gindogans, Mesuts Ezils un Žeroms Boatengs. Vācija. Ezils ir Vācijā. Bet tu? Vācija. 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 Tas pies? Ezils zinu vienkārši. Ezils spēlē Vācijas izlasē. Viņš ir laikam turki izcelsmes, bet spēlē Vācijas izlasē. Tāds atbildi ir Vācijas izlasē? Jā. Manuprāt, Gindogans arī ir ar turku asinīm. Nu, Vācijā vispār viņiem no tās futbola izlases no vāciešiem ļoti maz kas ir. Atbildi ir pareizi. 8. Jautājums. Evu, ejiet uz rekordu. Vai ne? Kādā ziņā? Nu, uz mūsu personīgo? Jā. Labi iet, ja nav vēl uzstādīt. Ir vēl 3 jautājumi, vēl viss, kas var notikt. 8. Jautājums. Ceļa zīmes. Iebraukt aizliegts, mehāniskajiem transportlīdzekļiem braukt aizliegts, apstājoties tālāk braukt aizliegts, apgriezties braukšanai pretējā virzienā aizliegts. Šajā uzskaitījumā neiederas. Braukt ķieģelis ir iebraukt aizliegts, apstājoties tālāk braukt aizliegts, tā ir stop zīme. Apgriezties braukšanai pretējā virzienā, tā ir virziena rādītājs zīme. Neiederas
pretējā virzienā, jo tā ir virziena rādītāja zīme. Spriedz? Loģiski, it kā. Izspried. Nu, es te ātri uzzīmēju uz papīrīšu zīmes, un man sanāk, kad apgriezties braukšanai pretējā virzienā... Pagaidi. Aizliegt, jā. Dmitrī, kā jūs domājat? Mēs domājam, ka apsaujoties tālāk braukt aizliegt. Šamēja domā savādāk. Jā, varētu būt, ka tā ir top zīme tomēr. Jā, pēc formas. Pareiz atbildi būs jā. Apstājoties tālāk braukt aizliegts. Tāda zīves vienkārši nav. Jā? Nu, jau uzrakstīts, tad tā grūtāk jā. Vai ne? Nu, tur ātri jāsaprot, kur kā bieži vien tajos juridiskajos formulējumos, kurš ko ir aprakstījis. Devītais jautājums. Viņš ir 650 punkti. Sports. Kā sauc dzīvniekus, kuri minēti Nacionālās hokeja līgas Fīniksas kluba nosaukumā? Kā saucās Fīniksas Flyers? Kā viņam saucās komandu vispār? Fīniksas Flyers. Nav kaut kādi Vanaks vai Ērglis? Nu, varētu būt. Vanaks, kad Ērglis, ne? Vai nē? Cik mēs paņemam? 20 vai 50? Vai 20 palīdzēs? Mēs kā varam atļauties 50. Mm. A, nē, nevaram. No, 20 paņemam. Vats arī tā. Mēs ņemsim 20 punktu papildiespēju. Lai ierobežotu šo dzīvnieku strauju pieaugušo populāciju, Yellowstone's Nacionālā parka teritorijā mērtiecīgi pavāroja to niknāko ienaidnieku – vilku skaitu. Vanakam vai Gērkuņ būs vilks ienaidnieks? Es domāju, ka nē, tas droši vien tad nav flyers, tas kaut kāds cits, tas Phoenix. Kāds viņam vispār? Es nezinu, mums jau sports nav stiprā pūskārtēs. Kāds tā... Phoenix ir nosākums? Dzīvnieks. Jebustons. Jenoti kaut kādi? Nebūs jenoti. Nu tad paņem nospiet polu. Krišan? Nu, mums nav īstenībā varianta, tāpēc jāņem 50 punktu papildiespēju. 50 punktu papildiespēju. Tie ir Ziemeļamerikā plaši izplatīti suņu dzimtas plēsēji. Kojoti? Kojoti. Kojoti ir. Fīniks kojots. Varētu būt. Varbūt lapsas, Fīniks, Foks. Nē. Nu, tad kojoti droši vien, jā. Spied. Par padomā. Nu, nekas cits jau nav variantu vairāk. Un tad viss? Tad viss, jā. Bet kā jau ir suņa dzimtas? Nu, cerams. Cerams, ka nav zīves, sakam. Krišā? Nu, šoreiz mēs, lai piedot bioloģijas skolotāju, zooloģijas vairāk. Ja ķīsis bija zīves, cerams, ka kojoti tomēr ir suņu dzimtas, un mēs sakam, ka tie ir kojoti. Fīniks lapsas, kā divi varianti bija? Sākumā bija vanagi un ērgļi, bet tie atkrit pēc vilkiem. Es tiešām vienkārši nezinām, kāds Fīniks klubu sauc. Fīniks kojoti ir pareizā atbilde. Izmocījāt. Jums ir 580 punkti. Jā. Tas nozīmē to, ka principā uzvarētājs mums noskaidrosies pēdējā pusfināla jautājumā. Spriedze. Spriedzīt pieauga. Desmitais jautājums. Pasaules valstis. Nosauciet platības ziņā 4. Lielāko Eiropas Savienības valsti. Mēs varam vēl visu papildīt spēc. Vēl kaut kāda Vācija, Francija, Spānija. Tad mēs varam ņemt visu. Mēs nevaram. Polija. Un 60 punkti, 350. Mēs varam. Polija. Bet kas ir 4. Polija, Vācija, Francija. Mums jāņem 50 punkti un jāmēģina no tā izdomāt. Jā. Polija, Vācija, Francija, Spānija. Nu, mēs varam atļauties paņemt 50 punktus, un tad gan mums jāizdomā. Tad gan jums ir jāizdomā. A kas ir, ja neizšķirt? Mums būs papildi jautājums. Kapteiņi? Tad labāk mēs mēģināsim atbildēt. Valsts teritorijas administrīvo iedalījumu veido 16 federālās zemes. Tad tā ir Vācija. Man liekas, ka darīja federālās. Man liekas, ka vairākas Vācija valka. Nu jā. Vai ne? Bet ja mēs atbildam nepareizi... Nu, Polija, Francija, Spānija, un tad ir Vācija. Nu. Bet ja nav pareizi, tad viss slikti ir. Nu, pag mēs slēgšu tā domājam, tāpēc mēs esam baigi daudz iztērējuši punktus liek. Ir, nav. Šļakst virsū. Labi, tieši tā. Uz visu banku. Ir, nav. Vai nu ir, nav, mēs sakam, ka tā ir Vācija. Tā ir Vācija. Mārtiņ, ko nozīmē šļakst virsū? Tas tāds mūsu darba kolektīva aizveidojies teiciens.
grūti izskaidrot. Man liekas, viņš tāds pašsaprotams. Tas nozīmē, apmēram, neuztraucies, ņem to vieglāk. Nomierinies, viss kārtībā. Sapratu. Jā. Manuprāt, pēc manas kaut kādas Eiropas skata kopējā, pirmā tā ir Francija, tad nāk Spānija, tad ir Zviedrija, un tad ir Vācija. Atbilde ir pareiza. 530 punkti, jūs esat finālā. 10 punkti. Desmit punkti. Nu, atminies, mēs runājam par to veiksmi, ja? Nu, tagad treniņos būs jākapā vairāk. Tieši tā, motivācija. Jūs esat gandrīt par to, ko izdarījāt? Nu, šķiet, ka jā. Vai ne? Jā. Cik daudz prāts, nu, veiksmi mēs jau noskaidrojam, intuīcija palīdz basketbola laukumā? Intuīcija? Ļoti. Tas ir, kā saspēles vadītāji, man tas uz intuīcijas varbūt pat 30% no savu, ko es daru, no savām darbībām, uz intuīciju. Es ļoti, ļoti ceru, ka vismaz jūs VIP ložā mazliet, nu, vēl vairāk ieguvāt to, kas jums noderēs basketbola laukumā. Novēlu jums izlases līmeni, vismaz. Sapratu? Jā. Pēdējā jautājumā bija tā, kas ir citās straujāk? Protams, jo mums bija variants Polija un likās, ka Zviedrijas vietā tu nosauks Poliju, bet tomēr bija Visiem latviešiem, kas brauc uz Eiropu ar automašīnu, Polija liekas vislielākā valsts pasaulē. Tieši tā. Tas ir pilnīgi skaidrs. Mums vēl ir korī tāds joks, ja nebūtu Polijas, Eiropa būtu ļoti maziņa. Jā, tas arī fakts, jā. Neko, gatavojoties finālam. Jā? Mums vēl balsojums. Starp citu, mēs varam tikties vēlreiz. Skatītājiem jūs ļoti patīkat, viņi var balsot pa jums, jo mums sezonas pēdējā spēle būs skatītāja simpātija spēle, kur satiksies divas komandas, par kurām būs sabalsots visvairāk, un tad jau uzreiz spēlēsim par Latviju. Ja jums patīk Dmitrija komanda, jūs varat balsot, rakstiet izziņā.com, tad lieciet atstarp ciparu 1 un uz numuru 159. Ar Krišānu komandu mēs tiksimies finālā, bet arī jūs par viņiem varat balsot. Lieciet izziņā.com, tad lieciet atstarp cipariņu 2 un uz numuru 159. Zvaigznes ABC dāvā arī labas grāmatas. Eriks Kūlis diena kā sieviete. Tā ir diena, kā viņa mīļotā sieviete Minna. Dinamiska, neaprēķināma un vētraina. Vivo, jaunais Latvijas rakstnieks. Noljāras kristāli. Nu, baigais grāvējs ar trīs dimensijām, kristāliem, nākotni, tagādni, portāliem un visu pāriet. To es atstāšu jūsu ziņā. Paldies par šo pusfinālu. Ar jums mēs tiekamies finālā. Ar jums iespējams skatītāja spēlē. Paldies skatītāji, ka arī jūs skatījāties. Neaizmirstiet, mums vēl šīs nedēļas beigās arī akcija nepaiet garām, tā ka piedalieties. Un ar VIP ložām mēs savukārt tiksimies jau nākam pirmdien. Tad mums otrs pusfināls. Lai jums dzirkstošs pavasaris!